gaisa baloni un Rīgas iespējas piedalīties šajā statusā, kad no gaisa balona var vērot arī Latvijas galvaspilsētu. Ilze, lūdzu, vārds tev. Labrīt. Labrīt, šobrīd atrodos uz AB Dambja un šobrīd man apkārt valda liels troksnis un jau pat laban virs mūsu galvām ir pacēlušies divi gaisa baloni un tiek piepūsts arī trešais gaisa balons un ar 1. Jūliju Rīgu varēs iepazīt lidojot ar gaisa balonu. Vairāk par šo iespēju un jaunumu varēs pastāstīt mana sarunu biedrene Inga Van Kavene. Labrīt, Inga! Vispirms jau jāsaka, ka Rīga tātad arī nākamo mēnesi pievienosies atvērtai gaisa telpai ar gaisa baloniem. Cik daudz ir šādu pilsētu, kur šāda iespēja ir? Mūs visvairāk izaicināja lietuvieši ar savu galvaspilsētu Viļņu. Un mēs domājam, vai mēs esam sliktāki. Kāda skaista galvaspilsēta? Atsaucība ir gan no civilās aviācijas aģentūras. Rīgas parki dārzi ar ļauj celties, pašvaldības policija arī neiebilst, jālido. Kādi, varbūt, drošības noteikumi ir jāievēro, lidojot ar gaisa balonu virs galvas pilsētas? Jā, tātad pats pirmais un pats svarīgākais ir lidojuma plāns, ko mēs saskaņojam ar civilās aviācijas aģentūru un piesakam laicīgi to, ka lidosim. Viens ir šie te drošības noteikumi, bet man kā laikaziņu moderatorei noteikti interesē arī laikapstākļi, kas noteikti ir ļoti svarīgi dodoties lidojumā ar gaisa balonu. Kādi ir vispiemērotākie laikapstākļi lidojumam ar gaisa balonu? Tātad, kā redzam visi, vispiemērotākie ir šādi. Kad ir saulīte, skaidras silas debesis, kad mēs varam redzēt, cik skaisti ir paši gaisa baloni. Tātad vēja ātrums nedrīkst būt lielāks 4-5 metri sekundē, nav nokrišņu, nav stipru brāzmu. Tātad ideāli laikapstākli, lai dotos lidojumā, to es nu pat noraksturojot. Bet cik daudz ir galvaspilsētas Eiropā, kur šāda iespēja ir lidot ar gaisa balonu? Tātad pieminētā Viļņa. Mūsu kaimiņi, kas visu laiku lielīgi, rītā vakarā, tā ir, tiksim, nu mūsu tuvākie. Tālāk, ja skatāmies, Amerikā lido, Brazīlijā lido. Pēc tam Vācijas, nevis galvas pilsētas, Berlīne sevi piesaka kā ekskluzīvu lidotāju Kopenhāgenam. Viņas ir uz pirkstiem skaitāmas. Un kāpēc mēs nevarētu būt viena no tām? Noteikti mēs arī tādi būsim, jo jau ar nākamo mēnesi būs iespējams Rīgu iepazīt no putna lidojuma. Paldies, Inga, par šī rīta sarunu. Šobrīd atgriežamies pie jums studijās.